šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 130. psalma. Ceri, Izrēl, uz Kungu, viņā ir žēlastība. Tik daudzus viņš izpircis, viņš izpirks Izrēlu no katras apgrēcības. Debesu Tēvs, mēs pateicamies par jaunu dienu. Pateicamies par vēl vienu šodienu. Pateicamies par šī rīta iedrošinājuma vārdiem, kuri mums un visai pasaulē ir tik ļoti nepieciešami. Atgādinājums, ka šajā pasaulē par spīti visam vēl ir kāda cerība. Šajā pasaulē par spīti visam vēl var atrast žēlastību. Un tā ir meklējama tevī, tavā klātbūtnē. Pasaulē ir tik daudz bezcerības. Pasaule drīzāk žēlastības vietā piedāvā netaisnību, cietsirdību, vienaldzību, klaju, ļaunprātību. Cilvēki pamanās nodarīt viens otram pāri tik daudzos un dažādos veidos. Pasaule brīžiem mums nevar piedāvāt neko labu. Un tad mēs meklējam alternatīvu. Mēs meklējam un raugāmies tālāk. Un tad mēs atceramies, Kungs, tevi. Tevī ir žēlastība. Psalma autors ir bijis tam liecinieks arī pats savā dzīvē, savas tautas liktenī. Viņš ir uzmanīgi vērojis šo dzīvi, šo pasauli, pats sevi un savu tautu. Un viņš ir nonācis pie atziņas, ka tu, Dievs, tik daudzus esi izpircis, atbrīvojis, darīs brīvus. Un atkal tas ir tik pretēji tam, kāda ir mūsu pašu pieredze pie sevis un citiem. Tas ir pretēji tam, kā dažkārt rīkojas pasaule. Jā, kā dažkārt rīkojamies mēs attiecībā viens uz otru. Cilvēki ļoti bieži labāk grib viens otru kontrolēt, sasaistīt, savažot, iedzīt parādos, padarīt rīcību nespējīgus, paverdzināt. Šī vārda burtiskā un pastarpinātā nozīmē. Padarīt citus cilvēkus nespējīgus, nebrīvus, dzīvot savu dzīvi, lemt par savu likteni. Tik daudzos un dažādos veidos mēs esam tam liecinieki, teju ikdienas. Bet par laimi ir cerība. Par laimi šajā pasaulē ir atrodama žēlastība, brīvība. Tā ir Kungs tevī. Un mēs varam paļauties arī šajā dienā uz šiem apsolījumu vārdiem, ka tevī šī žēlastība ir bijusi ne tikai kaut kad pagātnē, ne tikai agrāk tu esi darījis cilvēkus brīvus un viņus izpircis un ļāvis viņiem dzīvot brīvu, pilnasinīgu dzīvi, bet tā būs arī turpmāk. Kā psalma autors ir pārliecināts, tu, Kungs, izpirksi Izrēlu no katras apgrēcības. Un, protams, psalma autors raugās uz savu tautu un apsolījumiem savai tautai. Par laimi mums,
tava žēlastība nav ierobežota tikai uz atsevišķu tautu, nāciju, valsti. Jēzu Kristu mēs esam varējuši pārliecināties, ka tava žēlastība attiecas uz visiem. Uz visiem, kuri pēc tās ilgojas. Uz visiem, kuriem tā ir vajadzīga. Uz visiem, kuri ilgojas pēc tavas žēlastības, pēc savas dzīves, izpirkšanas un atbrīvošanas. Un tu, Kungs, izpirksi jebkuru cilvēku no katras apgrēcības. Tā ir tava labvēlīgā attieksme pret ikvienu no mums. Bet tajā pašā laikā vai šis apsolījums, šie iedrošinājuma vārdi, vai tā ir tāda brīvbiļete, darīt to, kas ienāk prātā? Vai tā ir tāda apdrošinājuma biļete, pašiem kļūt par pāri darītājiem? Jo lūk, lai ko mēs darītu, lai kā mēs dzīvotu, tu taču Dievs izpirksi mūs no katras apgrēcības. Tas tā nav domāts. Šie iedrošinājuma vārdi ir domāti tiem, kas ir dzīves salausti, tiem, kuriem klājas grūti, tiem, kas dara pāri citiem, tiem izskan kādi citi vārdi – brīdinājumi, nosodījumi, nelabvēlības vārdi. Brīdinājumu vārdi par to, ka ja tā turpināsim, tas labi nebeigsies. Ne mums, ne citiem. Bet tiem, kuriem jau klājas grūti, tie drīkst uzticēties un paļauties. Ka ikreiz, kad meklējam tavu tuvumu, kad ikreiz, kad meklējam cerību tevī, tu esi uzticīgs. Tu esi gatavs atbrīvot un izpirkt ikviena cilvēka dzīvi. Arī mūsējo. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen.